Kā jau daudz ir pamanījuši, nesen es esmu atgriezies no Afganistānas. Un ja kāds jautātu, kā tad mēs to varam pamanīt, tad atbilde ir vienkārša. Raidījumā ir daudz sižetu no šīs valsts, kas gan nav mums kaimiņos, tomēr mūsu karavīri tur ir. Kopš 2005. Gada esam kopā ar koalīcijas karaspēku. Operācija visumā norit veiksmīgi un tiek plānots, ka 2014. Gadā pamat karaspēks no Afganistānas aizies, visu kontroli valstī uzņemsies afgāņu spēki. Šobrīd galvenais notikums ir mūsējo pārdislocēšanās uz Mazarī Šarifu, Meimanas bāzi, atstājot afgāņiem. Šī te pārdislocēšana vienību ir samērā liels izaicinājums visiem, jo tad, kad šis te uzdevums tika saņemts, neviens īsti nezināja, kādā veidā tas viss tiks paveikts. Un kad veica šo te analīzi, tad secināja, ka pamatā tas būs lielāko daļu konteineru pārvešana, kas būs pildīta ar ekipējumu, ar munīciju, ar ieročiem un galvenokārt tehnika un personāla sastāvs. Cik tas ir sarežģīti vai bīstami tehnika? Nu, tātad ekipējumu vešana, konteineru pārvešana pa, nezinu, pa ceļiem uz diezgan lielu attālumu, cik vispār ir no Meimanas līdz Mazarīšana. Attālums ir samērā liels priekš Afganistānas, tas ir 350 km. Un tas aizņem parasti ne mazāk kā 6 stundas, kas mūsu saprašanā, teiksim, Latvijā, kas ir 3-4 stundas, tad Afganistānā tas ir ne mazāk kā 6 stundas. Ir pat konvoji bijuši, kas ilgs līdz pat 12 stundām, atkarībā no lieluma un situācijas, kāda var rasties ceļā. Bet cik tas bīstami? Bīstami. Afganistānā atrasties ir bīstami. Vienmēr ir jābūt gatavam uz visu to sliktāko, kas vien var būt. Tas nozīmē, ka kaut kāda speciālas konvoja pavadīšanas vienības brauc līdz no gaisa, helikopteru piesekšana, jau kā? Pamatā mums visu mantu izvešana notiek divos variantos. Pirmais variants, tas ir mazvērtīgais ekipējums, kas nav nozīmīgs priekš mums, jeb vienkārši mums viņš ir jānogādā projām. Tas tiek veikts izmantojot afgāņu firmas, saucamie jingle treki. Šis te ekipējums parasti mums netiek mēs viņu neapsargājam, bet ja ir kaut kas nopietnāks, tad, protams, mums ir apgādes rota, kur arī nodrošina šo te apsardze ekipējumu. Šī man Afganistānā bija 4. Ekspedīcija. Un jāsaka, ka esot Meimanas bāzē ir samērā dīvaina sajūta, jo smagā tehnika kaut ko nemitīgi pārvadā vai nojauc. Pat lielie harro paneļi, kas paredzēti, lai aizsargātu karavīrus no lodēm, tiek vesti prom, un lai gan attālums ir liels, to pārvešana nav bīstama, jo nav vajadzīga papildus apsardze. Man teica, ka katra paneļa cena esot ap $1000. Bet Mazarī Šarifā, kurā milzīgā bāze paplašinās, gan jau noderēs. Latvijas kontingenta komandieris atrodas Mazarā. Tas ir viens no veidiem, kā karavīrs saīsināts sauc Mazarī Šarifu. Jūras kapteins Ingus Vizulis šeit koordinē mūsējo ierašanos. Viņi pabeidz vienu no ISAF operācijas svarīgākiem posmiem. Viņi nodod Farjabas provinci vietējiem Afganistānas drošības spēkiem. Tātad uzdevumi viņam bija tie paši, kas bija iepriekšējām rotācijām. Tikai viņiem tā misija ir jāpabeidz. Nu, misijas noslēgumā viens no svarīgākiem posmiem tas ir pārdislocēties uz citu bāzi. Kā jūsprāt, šis posms notiek, tāpēc, ka jāpārved mantas, kuras ir krātas, vestas 6 gadu laikā, aptuveni rēķinoties ar 200 cilvēku kontingentu, un tagad tas viss jānogādā uz citu bāzi, Kampni Daros vai Mazarī Šarifu? Agrāk vai vēlāk tas tik un tā būtu jādara. Vienīgi tas, kad šis uzdevums nāca klāt apmēram divas nedēļas pirms šī rotācija devās uz Afganistānu. Agrāk par šo uzdevumu runāja, ka tas varētu būt izpildāms tikai 13. Gada pirmajā pusgadā. Respektīvi, mans uzdevums būtu gatavot izvešanai nākošajā pusgadā. Bet sanāca, ka mums tas jādara tagad. Jūsprāt, kā izdodas šie uzdevumi? Kā mantas un cilvēki pārceļo no šo 400 km aptuveni garo gabalu? Es domāju, tas ir viss ļoti labi saplānots. Tiek arī koordinēts katru dienu.
daudzas mantas jau ir pārvestas. Kas attiecībā uz latviešu mantām, tad faktiski gandrīz viss ir pārvests uz šejienu. Atlicis tikai sagaidīt rotu ar viņu. Jūsuprāt, vai kurš no kurš vairāk streso? Tie karavīri, kas ir Mēmanā, jūs šeit vai mūsu norvēģi kolēģi? Es domāju, ka vairāk laikam streso vai tomēr, es teiktu, tā lielāka atbildība ir gulstās uz norvēģi pleciem, jo viņiem ir kontingents lielāks. Viņi bija arī vadošā valsts Faridas provincijā. Viņiem arī vairāk mantu, vairāk karavīri. Tai skaitā viņiem arī ir atbildības sajūta pa latviešu kontingentu, kas ir sastāvdaļa no Norvēģa vienības. Kā vispār afgāņi un šajā gadījumā, es domāju, jūsu pretinieki reaģē uz jūsu aiziešanu prom? Nu, es saprotu, ka visu operatīvo informāciju jūs nevarat sāstīt, bet nu, tomēr kāds ir vispārējais fons, vai viņi ir sarosījušies, vai kas notiek, kā viņi to uztver, ka jūs pametat provinci? Ja bez šaubām Afgane šī ir jauna lapa Fariba provinces vēsturē, un katrs izmanto šo te iespēju, kas attiecās uz vietējiem iedzīvotājiem Faribas provinces. Viņi īsti nezin, kas notiks tālāk, bet, protams, nemirnieki to izmanto informācijas operācijās, kad paziņo, ka lūk, aizsavs dodas projām, un vietējā pašvaldība nebūs spējīga neko veikt. Aktīvi viņi, protams, izmanto šo te iespēju. Savukārt mēs attiecīgi ar koalīcijas spēkiem afgāņiem NSF arī vienkārši nesēžam malā un arī izmantojam šo te iespēju, runājam ar cilvēkiem un skaidrojam, kas notiks. Praktiski jau spēki būs vairāk Afganistānā nekā līdz šim. Precīzāk sakot, nevis Afganistānā, bet Faribas provincē, jo pirmā brigāde atgriež uz Fariba provinci savas organiskās vienības no citām provincēm un spēki duplikosies Fariba provincē. Tajā laikā, kad notika lielā pārdislocēšanās, bija situācijas sāsināšanās musulmaņu pasaulē, jo internetu vidē bija īpašu ievērību ieguvusi musulmaņu reliģiskās jūtas aizskaroša filma. Karavīriem tas, protams, radīja bāžas un papildus nemieru. Neviens īsti nesaprot, vai tas pāraugs kādā konfliktā, vai tas ir sākums kādam jaunam konfliktam, vai tas ir nekas īstenībā. Kā veidojās? Kur ir šī tehnoloģija? Kur ir tā šaurā josliņa? Tas ir atkarībā no reģiona, protams. Sākot, musulmaņu pasaulē un islām tāds šajās valstīs, kā mēs tagad jau redzam, nemieri veidojās Lībijā, bija Ēģiptē, jā, un noteikti arī ņemtams līdz Afganistānai. Un kādā veidā, teiksim, šeit viņi, kādā līmenī tiks pacelt, tas ir atkarīgs no ļoti daudzām lietām. Un kā veidosies Faribā, viņi noteikti varētu būt arī atšķirīgi, kā tas būs Kunduzā. To jau mēs arī iepriekš manējām ar Korāna dedzināšanu šo incidentu, kas bija ka Kunduzā, tas bija diezgan eskalēts diezgan pamatīgi. No tā. Un arī, protams, mūsu bāzē bija iebrukums. Šīs mūsu karavīru rotācijas laikā Latvijas kaujas rotas komandieris ir kapteinis Aivis Mirbachs. Pagājušajā ziemā, kad Ādažu poligonā pilnā sparā notika pusgada ilgā intensīvā apmācība Afganistānas kaujas situācijām, tieši kapteinis Mirbachs apmācības procesu vadīja. Afganistānā viņa vadītā rota pildīja kaujas uzdevumus ārpus bāzes, un šī rota piesedz visus pasākumus, kas saistīt ar militāro bāzu nodošanas ceremonijām un svinīgiem pasākumiem, kad vienā vietā atradās ASAF komandieri un afgāņu spēku militārā vadība, kā arī Faribas provinces laicīgā un reliģiskā vadība. Mēs jau joprojām darbojamies kā manevru rota ar uzdevumu braukt kaujas operācijās, un arī pēdējais šis uzdevums, kurš ir
pārdislocēšanās no Meimanas bāzes uz Mazar Šarīfas bāzi var izvērsties par kaujas uzdevumu. Tātad mums nekas nav mainījies, mēs esam manevrota un paliksim manevrota līdz pēdējiem brīdiem ar uzdevumu būt kaujas gatavībā un veikt šos kaujas uzdevumus. Vai pārvietošanās no Meimanas uz Mazar Šarīfu, tas kolonas veidā, vai tas ir tomēr sarežģīts un bīstams uzdevums vai vienkārši rutīna? Mēs mēģināsim izvairīties no šī kolonas veidā un izmantot principu savstarpējā piesekšana, kas nozīmē, ka mēs nebrauksim visi, kā redzam padomu laiku filmās vēl 89. Gadā, kad visi krievu spēki brauc ārā ar 500 mašīnām, kur viens seko otrai. Vai tajā laikā, kamēr jūs šeit esat Afganistānā un tie ir 4 mēneši, jums ir bijuši reāli kontakti ar pretinieku ārpus bāzes teritorijas vai vēlējums? Tieši tā ir bijuši. Es diezgan ilgi tajā procesā, kad jūs gatavojāties misijai Afganistānā, bijām ar jums kopā Ādažu poligonā un redzējām jūs apmācīt dažādos līmeņos, dažādos posmos ar kaujas šaušanu naktī, ziemā, rudenī, visdažādākajos apstākļos. Vai tas, ko jūs mācījāties Ādažos, ko jūs gribējāt panākt no saviem karavīriem, bija lietderīgi tam attiecībā pret to, kas notiek šeit Afganistānā un jūs uzdevumiem šeit? Pamatprincipi nemainās tieši tā. Tātad tas bija lietderīgi un pamatprincipi nemainās. Protams, ka nācā pēc katra šī kontakta un pēc katras operācijas nācā identificētās problēmas un uzlabojumu, kurus mēs ņēmām vērā un uzreiz pie tiem strādājām, papildinājām savus iemaņas un apguvām tās treniņos, lai varētu nākamreiz vēl labāk reaģēt uz šādām situācijām. Vai var teikt tā, ka jūsu vienība šobrīd ir kaujas spēju ziņā daudz labāk sagatavota, kā tas bija pirms operācijas Afganistānā? To noteikti var teikt, jo lai gan treniņš Latvijā bija ļoti labs, tad mums nav tāds apvids Latvijā, kāds ir šeit Afganistānā, pirmais iemesls. Otrais, mums nav tāds tehnikas un apbruņojuma Latvijā, kāds ir šeit. Un mums šie piedalītie kaujas atbalsta nodrošinājums arī no Norvēģa puses Latvijā nav pieejams. Un šeit tas viss ir, un tad saliekās šī pūzle kopā. Un tas veic lielas korekcijas mūsu darbības ziņā. Pirmais punkts un otrais, nu šeit šauj tad pa īstam jau pretī, un tas arī ievieš šaus korekciju. Kā ir ar mūsu karavīru morāli un tādām psiholoģiskām spējām adaptēties bīstamām stresa situācijām reālām kaujām? Pagaidām problēmas ar to nav bijuši, un visticamāk arī nebūs, jo karavīri tādos brīžos izmanto tā saucamo muskuļu atmiņu un pilda un dara to, kas viņiem ir tikts treniņos iemācīts un ielikts. Un šie pamati ir labi, kā jau teicu, tāpēc nekādiem sarežģījumiem nevajadzētu rasties. Protams, īstā kaujā daudz, kas var būt nedaudz savādāk. Tomēr šeit un arī tur Afganistānā galvenais ir drošība un kopīga pareiza kaujas uzdevumu veikšana. Mēs sastrādājam taktisko elementu trieciens ar transporta līdzekļiem. Kā redzam, ir uzstādīts nemiernieks, tiek imitēts ar mērķiem. Un Afganistānā mēs darbojamies pārsvarā transporta līdzekļiem. Tā kā mēs uzsvaru arī šodien liekam uz transporta līdzekļiem, tieši uz trieciena fāzi, kas ir sarežģītākā visās operācijā. Vai jūs varat paraksturot nedaudz to vienu no jūsu smagākajām kaujām, kas bija pie Russian Hills? Tātad mums bija uzdevums Russian Hillā nodrošināt drošus priekšnosacījumus, lai uzceltu vienu kontrolu posteni. Un kā mēs zinām, Russian Hills ir vienmēr bijusi vieta, kur vienmēr ir bijusi kaujas, vienmēr bijušas kaujas. Un tad mūsu uzdevums bija nodrošināt drošību šai apvidū, kamēr tiek celts kontrolposteņas Afganistānas robežsardzei.
Un tad katru dienu mums bija vismaz pa vienam kontaktam. Un pats spraigākais izvērsās trešās dienas vakarā, kad mēs atradāmies vēsturiskajā kontrolpostenī Russian Hill, kur jau Krievu spēkiem bija kontrolpostens, kad nemiernieki mūs sāka apšaudīt. Un tad mēs mainījām pozīcijas, tuvojāmies nemierniekam, lai ieņemtu efektīvākas uguns pozīcijas, lai nospiestu viņu. Un gal galā ar precīzi un koordinētu uguni pārsvarā tiešo, nemiernieks tika izsis no savām pozīcijām un atmests atpakaļ. Karavīri darbojās ļoti profesionāli un pateicoties tieši šim iemeslam, kad viss strādāja kā mazs pulkstenīts, tika nemiernieks izsis no pozīcijām, no kurām viņi jau uzbrūk vairāk nekā 10 gadus un spiests atkāpties, kas manā skatījumā ir panākums un nemierniekiem devā nopietnu triecienu, jo nākamās reizes, kad mēs tur esam bijuši, tad nemiernieki no tām pozīcijām vairs nav uzbrukuši. Mans pieņēmums ir, ka viņi nejūtās vairs droši, kad mēs atkal viņus nevarētu uzveikt šajā ugunskalē. Šīs pirmā kaujinieka bataljona rotas simbols jeb emblēma ir divi vilki. Pēc tam, kad Ādaržu poligonā viņi pabeidza savu apmācību Afganistānai, vilki arī balsī nodemonstrēja savu sveicienu. Šī militārā bāze, kas ir Meimanā, pašlaik jau pilnībā nodota afgāņu pārziņā. Mūsējie, norvēģi un amerikāņi jau aizgājuši. Gundars Cers un Arnis Mežēls ir piedalījušies bāzes par jābatdošanā un tagad Meimanas nodošanā mūsu afgāņu draugiem. Jā, bāze Griffin kā tāda vairs nepastāv. Bāze Griffin mēs pavadījām kopā pavisam 9 mēnešus ar afgāņiem omlets sastāvā. Bāze Griffin mēs nodevām augusta beigās, lēnām soli pa solim afgāņu vienībām. Griffin nodošana notika, kad mēs to, kas ir vedams projām Norvēģiem, to aizved Norvēģi projām uz Norvēģiju vai uz citām bāzēm. Zviedri aizvāca savu ekipējumu un somi savējo. Latvieši mēs bijām tikai cilvēki un viens transporta līdzeklis. Bet viss, kas bija nododams, mēs sagatavojām formas. Ja, un tad šīs formas, kad ir aizpildītas, mēs saucam afgāņu kolēģis, ejam kopā ar viņiem, rādam visiem, izskaidrojam, ko mēs atstājam, kā viņš saucās, kā viņš ir, ko ar to var izdarīt, kā viņu pielieto. Ja ir nepieciešams, mēs izvedam viņiem apmācību pirms tam uz šiem ekipēm, ko mēs atstājam viņiem. Un vēlāk notiek parakstīšanas process. Ar ekipēm nodošanu tas ir tāds, tas nav tā, ka mēs vienkārši paņemam mantas un atdodam. Ir lielas mantas, piemēram, workshopā, kur remontē autotransportu, kur ir šīs sarežģītās iekārtas, viss pacēlē, viss tie. Mums uz visiem šiem ir afgāņu karavīri jāapmāca, kas ir samērā garš process. Viņiem tas viss paliek, viss šī smagā tehnika, dažādi ierīces, remonta darbnīcas un vispārējais. Jā, liela daļa no šīm smagajām, kas ir workshopā, bija remonta zonā autotransporta. Viss pacēlē, viss nosūcēja, eļas, sistēmas, viss tas, kas ir uzstādīts, viņas viss paliek afgāņiem. Bet, lai mēs varētu atstāt pēc tiem noteikumiem, mums viņi ir jāapmāca. Tad arī, vēl esot bāzē Griffin, mēs jau sākām apmācību priekš šīs bāzes nodošanas. Bāzes Maimans. Viņi ir spējīgi to apgūt? Vispār viņiem ir pietiekami daudz inženieru vai speciālistu, lai ar šīm lietām strādāt? Inženieri kā tādi. Viņiem uz papīra ir inženieri, jā, bet reāli dzīvē, protams, ka nav. Ir ļoti grūti atrast šādus speciālistus. Tāpēc mūsu plāns bija, mēs sūtam 10 cilvēkus ar cerību, ka 3 no viņiem tos vielu apgūs, ka viņi būs spējīgi tālāk. Vismaz uzturēt tās tehnikas kārtībā, sekot līdzi, mainīt viss, kas nepieciešams, veikt apkopes. Un jā, galu galā izrādījās tā, mūsu taktika izrādījās pareizā. Šie 3 cilvēki ir tomēr apmācīti katru no šīm svarīgajiem mezgliem. Vai nav tā tomēr, ka daļa no šīs tehnikas tiks izsaimniekota? Ļoti ceru, ka nē, jo mēs esam darījuši visu maksimālo sadarbībā ar norvēģu kolēģiem, lai nodotu šo tehniku
afgāņu vienībai, kas ir pirmā afgāņu brigāde šeit Farjebas provincē, bet lai mēs iesaistītu vairāk personālu. Nodošanas procesā mēs piesaistam citas vienības. Mēs visas kopijas mēs nosūtam uz 209. Korpusu afgāņu, kas viņus kontrolē, kam viņi tieši pakļautie. Kā arī mēs kopijas nosūtīsim afgāņu aizsardzības ministrijai. Tādā veidā, lai šis augstākas stāvošanas vienības varētu viņus vēlāk kontrolēt, izsakot līdz, vai tās mantas ir palikušas uz vietas vai nav, vai viņas ir jau izsaimniekotas. Jo šīs pārbaudes no augšas afgāņiem arī sāk darboties. Viņiem ierodās pārbaudēs gan no ministrijas, gan no korpusa, kas kontrolē atstāto ekipējumu un viņu stāvokli. Viens no stāstiem saistībā ar nometnes nodošanu ir par afgāņu kulinārijas tradīcijām. Viņi negatavo ēdienu, kā esam pieraduši mēs, un tas šobrīd tiek ņemts vērā. Nav nepieciešama tāda virtuves iekārta, kā pierasts pie mums, gluži pretēji, tai jābūt savādākai. Norvēģi uzcēla skaistu virtuvi visām modernajām iekārtām ar elektriskajām plītīm un visu izflīzēts, visu atbilstoši, augstākiem standartiem, kā Norvēģijā prasīts ir. Norvēģi sākumā gan to iednīci izmantoja savām vajadzībām, bet vēlāk viņi nodeva viņu afgāņiem. Bet afgāņu tradīcijas plovu sagatavot nevar uz elektriskās plītes, viņš ir jākurina malku speciālajos katlos. Un viņi lēnā garā uzbūvē blakus savu virtuvīti, kur viņi gatavoja ēst. Bet šeit Norvēģija, šajā Maimanas bāzē, viņi ņēmuši jau ir pieredze no tās iepriekšējās bāzes, un šeit jau afgāņiem tika uzbūvēta speciāli savu vietu, kur gatavot ēdienu. Jā, tad šie ir tie kurināmās? Šie ir malku kurināvi, jo viņi ēst gatavo ar malku. Viss ēdienas tiek kurināts. Un lielie katli, kuros vienkārši viņu ārēst. Kā jūs redzat, šie katli ir iemūrēti iekšā. Tas nozīmē, ka viņu, lai izmazgātu, mēs nevaram izņemt ārā. Viņš ir, kad ir ēdiens ir sagatavots, viss tiek izņemts ārā ar rokām. Tad katlā ieliek iekšā ūdeni, uzsilda viņu un tāpatās ar roku. Mēģina izšķekstīt ārā, lai pat savu skatlus. Tad jau viss grīda un viss riņķīvi ir, protams, taukos. Tā kā ar slidām mēram jūtās afgāņu ietnicā. Te būs arī diezgan daudz ko gatavot. Šie ir kaut kādi speciāli, viņi ir nākuši, katls ir vāks. Tie mēs redzam, tad ir afgāņu uzraksti. Tie ir viņu vietējie katli, kādās ir viņi gatavot gulstās tāds ies. Tāds, jā, nevar saprastēt, tas ir čuguns vai tas ir, kas tas ir. Katrā ziņā viņš iztur ilgi. 10 mēnešu laikā tur neviens katlis neizdeg. Bet Farjebas bāzē es redzēju savādā konfigurācija pašai plītī. Tur bija tāds tā ir, jā. Cilindrs un... Šitā ir modernāka. Tur vienkārši uzmūrēti ir no ķieģējiem un uzliks tas katlis virsū. Viņa tāda liekas, ka viņi iebruks, ka taisies. Bet, kā viņi strādā? Tiešām, lai viņi neslīdētu, tāpēc, ka... Nu, te... Viņi nepanāk neko, viņi pa to nestraucās. Ā, viens nokritīs, tas nekas tas? Tas nekas nav, jā. Nokritis viens vairāk, viens mazāk. Viņš viss slīd, visi melns, kurina, pa griestiem iet dūmi ārā. Tā nav problēma viņiem, tā ir. Nu, kāds skurstenis jau te ir tomēr? Skursteni ir, jā. Skursteni ir. Bet, nu, tāpat jau nāk ārā. Tāpat nāk ārā un melni kā velni viņas. Tie strādā ēdnīca darbinieki. Runājot par ēdienu, tas ir garšīgs. Viens no pierastākajiem ir plovs. Rīsus pirms vārīšanas viņi mērcē līdzīgi kā mēs zirņus. Tas arī saprotams, malka šeit ir deficīts, mērcējot samazinās vārīšanās laiks. Gaļu vāra atsevišķi no plova un pievieno pēc tam. Arī gaļas plovā bieži ir rozīnes. Nu, šī bija tāda kā recepte, ja gribas pamēģināt. Bet kā viņi ir vispār kā cilvēki? Viņi ir tīrīgi? Viņi formastērps. Viņi, jā, ļoti mazgā. Viņiem visu laiku ir. Formu netīri neredzējām. Mēs jau smējāmies, kad mūsu obligātais dienests, ka mums bija, ka tas staigāja netīrāks nekā afgāņu karavīri. Afgāņu karavīri, viņi formas mazgā ļoti. Un tad, ja mēs runājam par tādām lietām, kā rokas personīgā higiēna, kā tas notiek? Nu, viņi dušas tādas viņiem ir, bet nu, viņas ir ļoti, ļoti, ļoti netīras. Un tā higiēna varētu teikt, ka nav augstā līmenī. Cik jūsuprāt, afgāņi būs spējīgi šādā bāzē no šajienas, gan no Meimanas bāzes, gan no Farjebas bāzes operēt, darboties, darīt tos uzdevumus, kas viņiem būtu šeit?
pilnībā jāveic, ja jūs no šejienes aizeit, tas nozīmē, ka viņiem ir pilnībā jāatbild par Farjabas provinci. Cik viņi tam būs spējīgi? Nu, viņu spējas, es manā uztverē, viņas tikai palielināsies, jo karavīri, kas līdz šim afgāņu karavīri, kas ir dzīvojuši 3-4 gadus teltīs, viņi beidzot tiks kazarmā, viņi dzīvos istumiņās pa 4, kas manā uztverē viņu kaujas spējas tikai palielinās un arī viņu morāli pieaugs. Kad arī remonta iespējas viņiem viss palielināsies, ēdināšanas kvalitāte uzlabosies, karavīri tikai izjutīs liels pluss, un tas nozīmē, ka viņš būs motivētāks. Doties uzdevumos.